Antons ir teicis, ja, kad ko mēs meklējam, mēs gribam iekāpt vienā laivā, un tad meklējam tos, kuri iekāpt mums līdzi, bet pirms tam gribam noskaidrot, ka mēs tur visi aireistiem vienā virzienā. Ja? Jo, kas pašlaik notiek, mēs visi sēžam vienā laivā, bet tās saucamais parlamentārais vairākums, vai ne, airē uz savu paradīzi, vai ne, un mēs te pašā laivā sēžot, ļaujamies savā ellē, teiksim, tā tēlēni, ja, izsakoties. Vecāko tā demokrātija mums ir pārvērtusies par tādu, vai vispār domā nobriedusi, ja, tādu karikatūru, ja, kur vairākums, kur mazākums, tas ir tik relatīvs iedzēts, ja. Un tāpēc mēs meklējam kompāniju, tā teikt, ar kuru mēs varētu 100% iet vienā virzienā un nestrīdēties un ja nesasniegt, katrā ziņā tiekties pie mūsu mērķi. Ja? Mūsu mērķis ir dažām cilvēciskā nākotnē, kurā visi varētu būt apmierināt un atrastu sev pielietojumu pilnā mērā. Lūk, un tagad tas, ko es gribu stāstīt jums, kā es balstos, ja, un daudz par to nerunāšu, bet tikai divos vārdos. Jau pirms 100 gadiem, tas, ko mēs šodien piedzīvojam, pilnā mērā, vai ne, pirms 100 gadiem jau tika pateicis, viens cilvēks to ir brīdinājis mūs, ja. Tas bija Rudolf Steiners, kurš ir tāda 20. Gadsimta sākumā, ir nodibinājis, tā teikt, pamazām savu garzinātni, kura bija domāta tam, lai sagatavotu cilvēci tieši mūsu laikiem, lai sagatavotu viņiem, viņu prātus, viņu sirdis, viņu visu to, visu viņu būtību, ja, lai saprastu to, kas notiek šodien. Un manas dzīves pārliecības, ja, es nodarbojos ar šo zinātni no kāds 30 gadus vairāk, ja, un, ar vienu rokot un nevarot izrakt vai ne līdz pēdējiem dziļumiem. Es esmu pārliecināta, ka bez tās nevar saprast to, kas šodien notiek, nevar saprast pareizi, ja. Varbūt viedokļi ir ļoti dažādi, ja, un mēs redzam, ja, ka cilvēki arī, nu, it kā ir gudri cilvēki, vai ne, viņi kaut ko cenšas un kaut kādas modeļas piedāvā un tā tālāk, bet mēs redzam, ka viss buksē un buksē un buksē un kaut kur tas viss tomēr nedara, ja. Jo kaut kādas pamatlietas netiek saprastas, ja. Jo mūsu domāšana ir izveidot tā, ka mēs būtībā mēs uztveram lietas otrādi, nekā tās ir īstenībā, ja. Tad tagad, piemēram, ja tikai es uztveru, kas te izskanēja, tātad tautai ir jā, ko Dita teica, ja, ka mums ir jāpārvalda, ja, nauda. Mums ir jāpārvalda. Un tagad paliek jautājums, kas ir mēs? Kas ir mēs? Kas ir tauta? Vai kāds varētu atbildēt? Vai ir kaut kas tāds homogēns, nu, reāls, reāla kaut kāda grupa, ko varētu nosaukt par tautu? Ģimene, kopienas kaut kas tāds. Jā, jā, bet ģimenes ir daudz. Kopiena. Un visas ģimenes kopā tagad ir tauta. A tie, kuri sēž tur augšā, vai kam viņi pieder? Parazīti. Vai arī no tautas ir iznākuši? Cilvēki, kas apvienojas ar vienām, nu, teiksim, kaut kādām interesēm. Jā, bet pasties, cik partiju ir un cik interešu. Tā ko šai tautē? Ja? Es gribu teikt, ka es mēģināju tagad izlasīt to satversmi atkal, ja, un no kaut kurienes atkal nāc, ja, cilvēki apspriež un tā tālāk, ja, es mēģināju viņu tagad iziet pa punktiem un atzīmēt, kas man der, kas nē, ja, man kā cilvēkam vienkārši. Un man palika tikai viens teikums, vodvārds, ka var pieder tautē, visi. Vispārējais visu var izmest un vienkārši jāapsēžas un visam un jauni visi ir jāraksta. Tas mūsu dzīves šodien. Ja? Jo tur nav neviena teikuma, kuram es neiebilstu, ja? Kas vienkārši ir kaut kā teorētiski tur noformulēts, vai ne, bet kurš ne viņš darbojas, ne viņš var darboties, vai ne, šitā. Ja? Ja sāk domāt,
Un tas ir tikai viens piemērs. Ja? Visur, pilnīgi visur. Izglītībā, medicīnā, kur gribi. Ja? Visi ir pilnīgi jāgriež otrādi. Ja? Un tad tikai var ieraudzīt vismaz vienu pusi no patiesības. Ja? Un patiesības paņš nav viņš nekur tā tīrā veidā. Ja? Patiesība ir tas, ka mēs salīdzinām kristālu, ja? Kuram ir ļoti daudz šķautnes, un kamēr mēs neizpētīsim tāpēc visas šķautnes, mēs to patiesību mēs nevaram nodefinēt. Ja? Un tāpēc tas notiek, ka katrs kaut ko nodefinē, vienu šķautnīti ierauga un pasaka, tas ir. Ja? Citam citu, cits rāds citu, un tādēļ ir tās partijas, un tādēļ ir tie viedokļi, un tādēļ tautas praktiski nepastāv. Ja, tādas, kurai varētu uzticēt varu un, teiksim, naudu un tā tālāk. Tu vienmēr tomēr būs atsevišķi cilvēki, kuriem tas ir jādara. Ja? Tauta ir abstrakcija pagaidot, ja? Lai citas labi un domāts. Lūk, un tādēļ tās laivas, ja, ka mēs paskatāmies, kas pasaulē notiek, ja, galīgi paskatīties, ka šodien Ukrainā notiek. Tauta sacēlās pret valdību. Ja? Un tev jāsāk analizēt, kas tā par tautu, citur to tautu dažādu šķautņu ir vienā laukumā, vienā tajā pasākumā. Tas ir neatšķetināmi vienkārši. Tur vispozitīvākās jūtas, vispozitīvākās domas ar viszemišķākām, ja? Viss ir izsajauts, un tas viss ir tauta. Ja? Un tagad, ko viņi lems, ko viņi izdarīs, ja, to neviens nezin, neviens to nezin, ja, no viņiem, ne no analītiķiem, ja, neviens nevar paredzēt, jo tur ir tā kā pēle, ja, un tā ir tauta, ja. Var, protams, pateikt, nu, kā viņa tautas atcēlās, ja, pret savu valdību. Bet ir abstrakcija, tas pats notiek šeit, ne? Un tāpēc, tas Rudolf Steiners, viņš teica, ka īstenībā mums ir jāmācās tā saucamā paradoksālā domāšana. Domāt pretrunās, pretstatos. Ja? Nekad nevar domāt taisno, ja? Nekad nebūs taisnība, ja mēs tikai, tā teikt, pa līnijā nedomāsim kauzāli vai vēl kaut kā. Nu, lūk, tik daudz. Un tagad es pa to sistēmu gribu pastāstīt par Fabiānu. Ja? Es te savīmēju šitā, ja? Šitā Fabiāna sistēma, kurā tā lai tā teikt, ja, es atzīmēju, nu, to acu jūs pazīstat, ja, vismaz tā pēc skata, un zemāk tad visi mēs esam sakārtoti, ja, tie esam mēs visi, ja, ja jūs... Nu, kā mēs pazīstam to trešo acu, ja, bet... Kā te tas ir domāts? Jā, es mēģināšu, ja. Lūk, tāds ir, pirmām kārtām tā ir nošķelta no piramīdas, ja. Un tas arī ļoti svarīgi. Ja, ka tā acis vispār nepiemēr cilvēcī kā tādā, ja, cilvēkam, cilvēkiem, ja. Tā ir acīši, tā ir tajā melnajā mākonī, respektīvi, nu, luži, teiksim, tā garīgajā pasaulē, ja. Tas spēks, tā vara, ja, kas tur visu to organizē, ja? Nu, un tie esam mēs, kuriem galviņas nav, ja? Šeit ir, nu, uzzīmēt, teiksim, tā galējā Fabiāna sapnis, ja, galējs, ko viņš grib sasniegt. Pagaidām, jo mēs neesam tur, ja? Bet, nu, mēs ejam tā ļoti raitā soli, ejam šajā virzienā. Tātad, mums galviņas nav, mums galva ir viena vienīgā, visi, ja? Un no tās galvas tātad nāk šī sistēma, kurā mēs dzīvojam. Un mēs nemaz nezinām, kas tāda sistēma, ja? Šoreiz mēs paskatījāmies, bet vispār dzīvojot, kā jūs sakiet, nu visi ir normāli, visi ir pats par sevi, vai ne? Un kāpēc tur kaut kā jāuztraucās, ja? Kamēr kaut kas vēl ir makās tam, vai ne? Tāpēc jāuztraucas. Bet ir cilvēki, kuri jau uztraucas, ja? Jo viņiem tā kā sāk atalgt tā galva, ja, lai pamosties, un viņiem tas vairs netiek, ja, viņi jūtas par šauru, par nērtu un tā galva. Atsakot, sistēma darbojas tā, ka, teicin, nauda, ja, to mēs tagad zinām, kas tur tiek pašlaik vienkārši drukāta, ja, viņa plūs lejā pa stāviem,
Jā, un tad jo augstāk stāsts, jo biezāk ir tā krāsa, un arī, jā, un tad jo biezāk ir tas maciņš vai ne, vai konts bankā. Un tad arī tāda nauda nāk kopā ar instrukciju, ja? Vai ar uzdevumu. Ja? Un tad tiek apmaksāts tas, ka šis cilvēks nākamais vai ne, viņš basūt tālāk to instrukciju, ja? Izpildu instrukciju attiecībā uz zemāko kārtu. Un tā tālāk, visa sistēma ir uzbūvēta šādi. Ja? Tad ir skaidrs, ka jo zemāka kārta, jo mazāk viņš saņem. Un šeit tikai pēdējā kārtā ir tie, kuri īstenībā rada materiālās vērtības, ja, un rada, faktiski rada kapitālu. Vienīgie cilvēki, kuri kaut ko dara ar matēriju, vai ne, ar to, ar zemi, ar dažādu vielu pārstrādi, ja, tie ir tie, kuri rada kapitālu. Visi pārējie ir, nu, teiksim tā, pamazāk parazītē, ja, uz viņiem. Bet viņi saņem vismazāk, un to, tas, ko viņi ražo, ja, to naudu, to kapitālu, tas vienkārši viņiem nemanot caur šo sistēmu, caur nodokļiem, caur, jā, caur visām tām vietām, vai ne, iet atkal atpakaļ, ja, un tā tālāk, plus. Un tad, kad viņš saņem, ja, viņš jau nezin, ka tā ir viņa nauda, viņš domā, dod man tikai, ja, tad, nu, kurienes tā nauda nāk, vai ne, viņš jūtas atkarīgs, viņš jūtas bezspēcīgs, un tā tālāk. Un tātad visas šīs kārtas. Vienīgi ir tā, ka vēl, es neuzzīmēju vai ne, bet te darbojas tāds zināms likums vai ne, kas var salīdzināt ar putekļu sūcēju, ja? Kas uzsūc cilvēkus no visas tātad masas, uzsūc augšā, ja? Respektīvi ar, es teiktu tā, ka katrs cilvēks tiek nopirkts par savu cenu, ja? Cik viņš maksā tā, pa īstam, ja? Un tad viņš sasniedz savu karjeru vai ne, atbilstošā līmenī. Un viņš ir tādēļ, viņš kāp tik augstu, kamēr viņš ir apmierināts, ja? Un viss, vairāk viņam neviens nedos par to, cik viņam pietiek, ja? Un kādam pietiek mazāk, viņš paliek arī tur, ja? Atzēlu, tur ir pilnīgi precīzi, perfekti, viss izstrādāts, ja? Un tas ir pat nevar pat teikt, ka tie cilvēki kaut ko organizē, vai ne? Tas ir vienreiz palaista tā sistēma, ja? Viņa darbojas uz mūsu ego, ja? Tas ir tas, ko viņa izmanto kā debilu, kā vispār dzinējspēku, ja? Un cik nu kuram tas ego ir, vai ne, tik viņš arī sasniedz šajā sistēmā, ja? Un, protams, jo augstāk, jo vairāk. Bet tad vēl ir tā, ka, es zinu, tie cilvēki ir augšā tiek, ja? Un nu, tur ļoti smalki, tur var ilgi runāt par to, ja? Kā viņi tiek, tātad, paceļoties katrā nākamajā kartā, viņam ir kaut kas no sevis, nu, tā kā no savu tā cilvēcis, un vai ne, ir jāatstāja. To es parasti ilustrējā pasakā, vai ne, kur cilvēks salīgst ar vēlnu, vai ne, un tad par to, drusim ar savas dēseles, jā, vai magāk, vai vairāk, viņam ir jāatstāja. Un to mēs visi darām piedodiet, jā, es nezinu, kur jūs strādājat, kādā līmenī jūs sasniedzis, vai ne, bet tas, tā sistēma tā darbojas, ja? Un tas gala punkts ir tas, ka patiešām tātad visi ir vienkārši skrūvītas vienā mašīnā. Ja? Skrūvītas mašīnā, tikam tā sistēma vēl ir, tas ir tas asēs prāts, vai ne, tur, ka mēs to visi labprātīgi darām, neviens mums nepiespiež. Piespiež tikai varbūt to apkšējo kārtu, un tad tikai kaut kur šeit varbūt sākas cīņa par eksistenci, ja? Tikai tik tālu. Tālāk cilvēkiem jau ir vairāk nekā vajag dzīvēt, ja? Šeit viņi cīnās par eksistenci, tātad vienkārši motivācija ir citāda. Šim apkšējiem slāņiem ir cīņa par eksistenci, ja? Tiem vairāk, ja? Tas sākas. Šie jūs pajautāsiet viņam, ko viņam vajag, ak, Dievs, nu, kad tikai maizīti un kas tur, ja, pieniši un bērni pabaroti un tā tālāk. Viss viņam, nu, ko vairs nevajag. Šitiem vajag vairāk. Vasarnīca mašīna, un tur nav mēra tad, ja? Tur tad nāk kārdināja, nav mēra. Un uz tā balstās šī sistēma, ja? Un tagad,
Nu jā, ja, ja mēs ejam šajā virzienā tālāk, nedomājot, vai nekā dabiski, vai ne, vai rīt, vai, vai plūst, vai nevis, tad mēs faktiski turpat arī esam. Un tad es arī saku, no kurienes tā piramīda vispār ir radusies. Ja? Šī sistēma ir ļoti spēcīga, pamatīga, ja? Un visu resoša. Ja? Viņa caurstrāvo visu mūsu dzīvi, mēs mums nemanām. Ja? Kad mēs dzīvojam visu piramidālā pasaulē. Baznīca ir piramīda, jebkura iestāde ir piramīda, kur ir priekšniecība, ja? Un tās kārtas visas. Ja? Pat skola viena ir piramīda, ja? Ir skolotāji, ir mācība daļa tur, un tad ir direktors, un tad ir skola valda, un tātad. Visur ir piramīda, ja? Un visur augstākie slaņi tiek apmaksāti vairāk. Ja? Un mēs vienreiz savā skolā tad mēģinājām saprast, kā tas ir. Vienkārši vēl tā apstājāmies un domāju, kas kā tas ir, kad apkopēja, ja? Kur visu dienu tur kaut ko slauka, visu dienu strādā, ja? Viņi saņem, nu, es nezinu, neesmu retinājis, bet nopēram 5 reizes mazāk nekā direktors, kurš ir faktiski, nu, kas viņš ir, ja? Viņš ir papīrījušas kaut ko, viņš tur izpilda tos instrukcijas vai ne, no skolu valdes un tā, ja? Bet darba ziņā, es teiktu, ja direktors pazūd kaut kur uz nedēļu, tad vienā mierā skola darbojas, ja? Apkopēja pazūd, ja? Paredzēt, kas tur būs. Ja? Un kāpēc ir šī milzīgā starpība? Ja? Ir vārds padomāt. Lūk. Tāpēc es vēl šeit. Un es saku, kāpēc es teicu tev, ka tā ir jau nocojas sistēma, ja? Ka iznībā nocojas tik tai ziņā, ja? Tad šeit, šiem te, ja? Augšā viņiem mūsu nauda nav vajadzīga vairs. Viņi to drukā vienkārši, cik viņiem vajag, ja? Viņi vienkārši, kas viņiem ir vajadzīgs, ir tas, kas paliek, ja? Tajos cilvēkos bailes, nedrošība, rītdienu un tā tālāk. Tas viņiem ir vajadzīgs, ja? Lai viņi paliek bez savām tam galvām, ja? Lai viņi uzticās, ka viņu galva ir kaut kur tur un gan jau tur tāds, tas zina labāk, ja? Kas man jādara un kur es piederu, ja? Un man nekas nav vispār vairāk mums jātiec, ja? Tas viņam ir vajadzīgs un nauda viņiem, ja? Tas ir absolūtais cinismus, ja? Vienkārši līdzeklis, ja? Un mūsu varas kāra. Ja? Es viņam iedomājos, tur sēž jau un skatās uz tām skudriņām, ja? Kuras tur tad rūksās un kaut ko protestē un kaut ko pieprasa un kaut ko streiko. Tas ir teātris tāds priekš viņiem. Ja? Viņam absolūti tas viņiem patīk, viņi pat varbūt paši vēl pamet kaut kādu to sērkociņu, ja, vai aizdomāt šo nacionālo tur kaut kādu, ja, vai skolotāji ir pieprasīt naudu, atņem ārstiem, iedod viņiem, tad atņem ārstiem, tad iedod vēl kādam un tā tā, ja, spēlīti tāda, ja. Un, protams, cilvēku uz kādu brīdi nomienās, ja, paldi vai nākamā, ja. Jā, tagad mūsu jau galvenā tēma ir kā lai tā kā karā, ja, ja mēs saprotam, tad mēs negribam vairs tur palikt. Un tad mēs...